Jā, labdien visiem. Es jūs arī apgrūtināšu ar reāliem vizuāliem materiāliem. Es ļoti nopriecājos par to, ka šis tiek filmēts un tas pēc tam tiks ievietots tālāk. Šo informāciju laižat pēc iespējas savu kolēģu vidū, jo tā kļūs arvien aktuālāka un arvien vairāk tiks tā kā definēta pat kā jūsu nosacīts uzdevums šīs lietas ievērot. Tātad stāsts par šo medicīnas komiteju, kā Edgars teica, tātad mums ir jauns sastāvs, 4 cilvēki sastāvā un Edgars mūs pieskata, šie ir sporta ārsti, kas mēs esam iesaistīti medicīnas komitejā. Ja jums ir jautājumi, idejas, vēlmes, ierosinājumi, droši nāciet, stāstiet pretenzijas arī, bet mēs ļoti gribam iesaistīties, lai uzlabotu hokeja vidi Latvijā tieši no medicīnas viedokļa. Un šodien dažus punktus, ko mēs jau esam sākuši darīt, kas stāsies spēkā ar jauno gadu. Tātad 25. gadam mums ir trīs lietas, kam mēs gribam pievērst uzmanību. Pirmā lieta, ko varbūt jūs jau esat dzirdējuši, būs obligāti ārēja defi. Ja? Ir halas, es no Edgara sapratu, ka ir halas, kurās ārēja defibrilatori jau ir pieejami. Jautājums, cik viņi ir redzami, cik viņi ir publiski pieejami un cik viņi ir noslēpti skapīšos. Tā būs pirmā lieta, kas stāsies spēkā no 1. janvāra. Tātad no 1. janvāra ar medicīnas komitejas un valdes lēmumu būs visur jābūt šiem defiem. Otra lieta ir trauma uzskaita spēles protokolā, bet mēs runājam par bērnu jauniešu čempionātu, par optibetu, par veterāniem, par entuziastiem, par visiem mazpasām turnīriem. Pagaidām nē, sāksim ar bērniem jauniešiem. Būs tātad šis protokols, kurā būs jānorāda specifiski traumu uzskaita. To es pastāstīšu vēl arī sīkāk kādrīdai. Un trešā lieta, kas ir pats svarīgākā, par ko es runāšu arī visilgāk, būs par smadziņu satricinājumu atpazīšanas rīku, kas tiks ieviests arī bērnu jauniešu čempionātā, cerībā, ka pēc tam tas tiks izmantots arī citās līgās, citos līmeņos un arī tā skaitā citos sporta veidos. Pirmais stāsts par defiem ļoti īsi. Pasaulē ārējo automātisko defibrilatoru lietošana vispār jau ir pašsaprotama un ne tik vien ieviesta, bet arī tiek praksē izmantota. Kāda ir atšķirība? Atšķirība ir ārkārtīgi liela. Atšķirība ārējā defibrilatora klātesamībā ir starp Sergeju Žoltoku. Un varbūt jūs esat dzirdējuši par Eriksenu, kas piedalījās Eirokausā un piedzīvoja pēkšņu kardiālu sirds apstāšanos spēles laikā. Tika veiksmīgi reanimēts, tika pielietots defibrilators, tur viss notika pēc protokola vienkārši perfekti, kā vispār šajā situācijā var notikt. Un tas rezultējās ar to, ka viņam sirds muskulī pat nav nekādu bojājumu, kā rezultātā viņš turpina savu profesionālo karjeru, ja, kas ir vislabākais no iespējamiem scenārijiem. Kāda ir defi ideja? Pirmā ideja, ka ir kaut kāds stāvoklis, kas ir bezsamaņa, šis defs ir pieejams, viņš var tikt izmantots. Kādā es pierakstīju par sirds ritmu traucējumiem? Tādēļ, ka sportā, joprojām absolūti pirmajā vietā pēkšņa kardiāla nāve ir nāves iemesls sportistiem, ir sevišķi jauniem sportistiem. Un ārējā defibrilatora pieejamība vienkārši glābj dzīvības. Ja? Ļoti vienkārši. Kas ir svarīgi? Svarīgi ir tas, ka ārējais defibrilators ir, man patīk teikt, muļķu drošs. Viņš ir pieejams pasaulē, nezinu, metro stacijās, lielveikalos un tā tālāk. Un viņu var izmantot pilnīgi jebkurš un nav iespējams izdarīt kaut ko sliktu. Tādēļ viņš ir automātisks vai vismaz daļai automātisks. Aparāti ir dažādi. Aparātu specifikācija nav izšķirošais, jo pārsvarā viņi ir ļoti līdzīgi. Un tas plāns pie pirmās palīdzības kursiem ir arī jums dot ieskatu par to, kāds tas defs ir, kā viņš izskatās un kāda ir šī lietošanas neteiksim instrukcija, bet principi, jo defs var radīt bailes viņa izmantošana. Ja? Un mēs gribam maz drusīt parādīt, kāda ir šī izmantošana, lai jūs no tā nebaidītos, ja tāda situācija ir, ņemat, liekat virsū un pirmās palīdzības ietvaros šo aparātu izmantojat. Ja? Tā ir pirmā lieta, kuru mēs ļoti, ļoti, ļoti ceram ieviest jau pēc iespējas no jaunā gada. Otrā lieta ir par šo traumu reģistrēšanu spēles protokolā. Latvijā nav nekāda trauma uzskaita, pasaulē trauma uzskaita noteikti ļoti daudz un intensīvi, un mūsu ierosinājums ir veikt trauma uzskaita, neizgudrojot vispār jaunu divritenu, bet atbilstoši tam, kā šo regulē Starptautiskā hokeja federācija. IHF, tātad šāda trauma uzskaita notiek, tie, kas ir bijuši starptautiskos IHF pasākumos, zin,
Vai varbūt redzējuši, ka tiek aizpildīti traumu protokoli pēc spēlēm, pēc treniņiem, tādējādi dodot informāciju par šo traumu apjomu, veidu un tā tālāk. Tas nebūs nekas sarežģīts un galvenokārt šī uzskaita iet tiesnešu lauciņā, protams, bet mēs aicinām jūs kā trenerus būt atsaucīgiem un nepieciešamības gadījumā sekretariātam dot informāciju par to, kādas traumas ir bijušas. Nav jāiedziļinās, jums nav jānosaka ne diagnoze, ne kas, ir tikai jānorāda ķermeņa daļa, kur trauma ir bijusi. Ja? Tas nav pārāk sarežģīti. Ko nozīmē IH definīcija? Arī nav stāsts par katru bloķētu ripu vai katru sitienu pa stīvo. Ir precīzas lietas, kuras mēs definējam kā traumas, kuras mēs ļoti ceram arī pēc tam redzēt šajos spēles protokolos. Tātad pirmkārt, jebkas kā dēļ sportists neturpina treniņu vai spēli, ja, ļoti vienkārši uzreiz tad mēs definējam, ka tā ir tāda trauma. Jebkura brūce, jebkāda asiņošana, kas vairāk par mazo plāksteri, kura nepieciešama medicīniska uzraudzība, medicīnas kaut kāda iejaukšanās, pilnīgi jebkura zobu trauma, jebkura, ja, jebkurš lūzums un pilnīgi visi smadzeņu satricinājumi. Un tad tā lieta paliek maz drusciņi sarežģītāk. Un es lielāko daļu sarunas gribētu tieši par šiem smadzeņu satricinājumiem jūs informēt un nedaudz pastāstīt sīkāk. Ja runā par smadzeņu satricinājumiem, tad smadzeņu satricinājumu risks ir atšķirīgs dažādos sporta veidos. Un mums patīk no medicīnas puses runāt par kontaktu un bez kontaktu sporta veidiem. Kaut gan bez kontaktu sporta veidos smadzeņu satricinājumi arī ir diezgan bieži, piemēram, profesionāliem riteņbraucējiem. Nezinu, vai jūs tam sakot līdzi, bet Toms Skuņš, mūsu labākais riteņbraucējs, piedzīvoja ļoti nopietnu smadzeņu satricinājumu Kalifornijas tūrē. Jā, tur, teiksim, skatoties video, ir vienkārši bēl skatīties, kā viņš pēc tam uzkāpjas tā velospēdu un turpina sacensības. Un tas, protams, nav kontakta sporta veids, un mums patīk uzskatīt, ka tādā sporta veidā smadzeņu satricinājumu nav daudz. Hokejs savukārt ir nevis vienkārši kontakta sporta veids, bet nu, no smadzeņu satricinājuma viedokļa mēs viņus saucam par sadursmi sporta veidu, par collision sport no angļu valodas, kur spēka paņēmiens ir neatņemama spēles daļa. Un tās situācijas ir ļoti dažādas. Un, man nepatīk ar skaņu, es viņu arī slēgt kaut kā. Jā, respektīvi, tas ir pirms nedēļas spēle NHL, tur viens no pēdējām epizodēm, ko es vienkārši paņēmu paskatījos. Normāls spēku paņēma viens hokejā, vai ne? Jā, epizodes tādas ir, no viņām mēs 100% izvairīties nekad nevarēsim. Bet, protams, jautājums par spēku paņēmienu tehniku, precizitāti un, teiksim, traumu risku ir aktuāls, un tieši par to arī medicīnas komitejā mēs daudz sarunājamies. Jautājums, vai tas vispār attiecās uz bērnu jauniešu čempionātu? Jo, protams, šis ir NHL video, pilnīgi cits spēles tēmas, pilnīgi cits sagatavotība, tehniskais, taktiskais un visas tās jaukās lietas, ko tu pieminēji iepriekš līmenis. Bet realitātē es nezinu, vai jums jau ir bijusi pieredze, bet droši vien jau ka ir, tiem, kas trenē bērnus jauniešus. Nu, šo sezonu ik pa brīdim parādās jautājums par smadzeņu satricinājumu sportā, kā viņš tiek atpazīts, kā uz to tiek reaģēts, un pēc tam visas tālākās sekas saistītas gan ar atvesaļošanos un ārstēšanu, gan arī tālāk jau tur no soda disciplinārām pusēm tā tālāk. Ir epizodes vairākas, nu, mēs te paskatījāmies ar medkomiteju dažus vienkārši epizodes, kas notiek, un patiesībā jau tā epizode ļoti, ļoti līdzīga. Vai tad viņi ir citādā? Jā, nu spēles tēmas mazāks, jā, bet epizode jau ļoti līdzīga tam, kas ir NHL. Jā, tikai jautājums par to, ka tas ir bērnu jauniešu čempionāts un vai mums bērnu jauniešu čempionātā tas ir vajadzīgs. Nu šeit vēl viena epizode, nu tās tādas random epizodes paņemtas no šīs sezonas, kur skaidrs, ka ir kontakts galvā, nevis korpusā, un mums no medkomitejas ir jautājums, nu, ko mēs darām šajā situācijā, kā mēs no medicīnas puses uz to reaģējam, vai mēs reaģējam. Un, nu, te vēl viens varbūt piemērs, kur vārtu priekšā epizode arī jau varbūt pat nespēku paņēmiens, bet pavisam citādāk. Ja? Jūs noteikti katrs pats no savas pieredzes varat vilkt ārā nākamos visus video materiālus, bet līdz ar to ar šo lirisko ievadu es gribu pāriet pie sarunas par smadzeņu satricinājumu sportā. Es biju domājis jautāt no sērijas, nu, kuram no jums ir bijis smadzeņu satricinājums paceļt roku, bet laikam neapgrūtināsim. Tad drīzāk jautājums, kuram ir bijis Oļeks vienīgais pacēro. Jā, tad drīzāk jāpie skaita, kuram bijis vairāk kā 3, vairāk kā 5. Nē, nu, joks neceļ, dievdēļ neceļ troks. Jā.
Nevajag. Man ārsta dvēselīte šito nespēja turēt brīžiem vienkārši. Nu jā, bet par ko ir stāsts par smadzeņu satricinājumu? Protams, ka hokejā tas ir klātsošs un runa ir par to, ka mums vajadzētu pēc iespējas domāt par smadzeņu satricinājumu niansēti, detalizēti un, nu, es gribētu teikt moderni un mūsdienīgi. Ja? Es mēģināšu jums pierādīt, ka smadzeņu satricinājums nav tikai tad, ja vēmju un zaudē samaņu, ka mums ir diezgan daudz vēl citas lietas, kas par to liecina. Skaidrs, ka smadzeņu satricinājums ir traumatisks smadzeņu bojājums, bet ir ļoti daudz pazīmes, un pie tās definīcijas mēs uzskaitam ļoti daudzus punktus papildus šim sarkanajam. Pirmkārt, tā tad ir runa par tiešu vai netiešu sitienu. Tātad realitātē nav jābūt tikai sitienam pa galvu, tas var būt arī spēka paņēmiens korpusā, tas var būt spēka paņēmiens ķermenī, kur pēc tam šī enerģija pārēdz galvas smadzenēm un reāli izraisa traumatisku smadzeņu bojājumu. Otra lieta, ka ir šie neiroloģiskie traucējumi, ja mēs redzam kaut kādas simptomas un pazīmes, bet atslēgas vārds, ka tie var būt īslaicīgi. Un tā ir ļoti aktuāla lieta šobrīd Ziemeļamerikas hokejā, atpazīt tās situācijas, kad spēlētājs nonākot uz soliņu, jau patiesībā ir šķiet bez simptomiem. Jā, jo tanī brīdī, kad viņš tur ir bijis uz ledus, tad jau viņš noslido malā, un šķiet, ka viss jau viņam ir atgājis. Tātad tas ir varbūt pat pāris sekundžu līdz minūtei jautājums, bet šie simptomi tur ir bijuši. Nākamais stāsts par to, ka parasti tas ir mikroskopisks funkcionāls bojājums. Ja? Tā nervu savienojumi ir traucēti, veidojas tur sliktas tās sinapses. Un mēs redzam šos īslaicīgos neiroloģiskos traucējumus, kas ir pēc savas būtības funkcionāli. Tas nozīmē, ka struktūras tur nav briesmīgi bojātas. Tur nav galvaskausa lūzums parasti, tur nav kaut kādas briesmīgas asiņošanas, plīsuma un tā tālāk. Ja? Tas ir kaut kas ļoti, ļoti smalks. Kādēļ tas ir svarīgi? Tādēļ, ka pat tad, ja tas ir tikai mikroskopisks un funkcionāls bojājums, jau tikai viena tāda epizode, nemaz nerunāt par vairākām, var radīt ilgstošas izmaiņas. Ja? Un par tām ilgstošām izmaiņām es vēl maz drusīt uzsvēršu. Nu, vēl viena lieta, ka tie simptomi ir ļoti dažādi. Un samaņas zudums no tā ir tikai viens, un samaņas zudums var būt arī tikai uz pāris sekundēm. Ja? Un tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Kas vēl ir svarīgi, tā kā mums ir funkcionāls bojājums, tad parasti mums neko nedod ne magnētiskā rezonanse, ne datortomogrāfija, ne rentgens. Smadzeņu satricinājumu mēs nosakām klīniski. Mēs neskatāmies izmeklējums, mums, nu, diemžēl, nav neviena analīze, kas pateikt, ir vai nav smadzeņu satricinājums. Bija mēģinājums regbijā taisīt siekalu analīzes, un man likās, tas būtu vienkārši brīnišķīgi, ja varētu iespļaut mēģinājumu un pateikt, ir vai nav smadzeņu satricinājums, var spēlēt vai nevar. Bet realitātē mēs esam vēl nu, ļoti, ļoti tālu līdz šādiem diagnostiskiem instrumentiem. Līdz ar to mums ir vesela virkne rīku, ko ārsti izmanto. Un, nu, ir tas concussion and sport group, tur ļoti daudz federācijas, tā skaitā starptautiskā hokeja federācija, kuras ir mēģinājuši palīdzēt ārstiem tik galā ar šo diagnozi, jo tā ir tiešām sarežģīta, nu, ir ļoti grūti gan viņu diagnosticēt, gan pēc tam tālāk menedžēt. Un, jaunais izlaidums ir 22. Gadā. Kur ir šis concussion assessment tool, sport concussion assessment tool, sestais izlaidums. Protams, bērniem savs, child scat ir cits. Un vēl viena lieta, nereti pie manis atnāk cilvēks, kuram tas smadzeņu satricinājums ir bijis pirms trim dienām, pirms nedēļas, un tad īsti man nedod tas akūtais izvērtējuma rīks atbildes uz to, vai viņam ir vai nav smadzeņu satricinājums. Un tad ir šis office assessment, kā atnāk pie manis pieņemšanā, un mēs sākam skatīties nu, maz drūscīt ar citiem uzsvariem. Bet tas viss attiec uz medu personālu. Paldies Dievam, šīs te vadlīnijas ir nākušas lielu, lielu soli uz priekšu, salīdzinot ar iepriekšējo izdevumu, un ir arī smadzeņu satricinājumu atpazīšanas rīks ne mediķiem. Un tajā grupā ietilpstat arī jūs mīļie treneri, un tagad lielais uzsvars uz to, ko mēs kā medu komiteja gribam ieviest. Tātad šis te smadzeņu satricinājumu atpazīšanas rīks sadarbībā ar Latvijas sporta medicīnas asociāciju un bērnu un neirologu asociāciju tulkots latviešu valodā tiks jums arī izsūtīts ar nelieliem tādiem pieturs punktiem vai vadlīnijām par atgriešanos sportā. Un mēs ļoti aicinām jūs ar šo materiālu iepazīties un pēc iespējas izmantot savā treneru praksē. Bet, šodien es parādīšu arī visu šīs te CRT, jeb concussion recognition tool daļas, lai jums būtu varbūt priekšstats, kādēļ šie simptomi ir svarīgi un kādēļ viņiem būtu jāpievērš uzmanība. Pirmā un pats svarīgākā lieta ir atsevišķas situācijas, pie kurām vispār nav jāfilozofē. Ja, kas ir spējas labākās spēlētājiem vai kas nosaka rezultātu, ir vienkārši jāsauc ātrā palīdzība.
Ja? Un šīs ir lietas, kuras ir jāpatur prātā tādēļ, ka tā bīstamība, kas var būt fonā, ir pārāk liela. Un te nav runa par spēles rezultātu, sportista karjeru un īstermiņā un ilgtermiņā, te ir runa par sportista dzīvību. Principā cietu apkaklu var uzlikt pilnīgi jebkurš, un tanī brīdī nostabilizēts kakls mums ir daudz mazāk bīstamība, ka kaut kas aizies slikti. Jeb kādas epileptiskas pazīmes, ja kaut kādas krampļu pazīmes, uzreiz sarkanais karoks saucam ātros, redzes zudums, redzes dubultošanās, ļoti svarīgs simptoms. Tālāk, ja sportists pakāpeniski paliek vairāk apjucis, vairāk dezorientēts, pamazām ir sajūta, ka viņš sāk tā kā nevis vienkārši nokrīt vesamaņā, bet tā samaņa samazinās pakāpeniski. Ja, viņš paliek arvien tāds vairāk apjucis, mazāk saprot, kas atrodas apkārt, un jau tāds miegains paliek, uzreiz saucam ātro palīdzību, jo pastāv risks, ka ir smadzeņu asiņošana. Jeb kādas jūšanas izmaiņas rokās un kājās, jo tās var liecināt par muguras smadzeņu bojājumu, un tur uzreiz paralīzes riska liela. Atkārtot vemšanu tādēļ, ka tas var liecināt par pieaugošu spiedienu galvaskausā, un ja tām smadzenē tur ir jātūkst vai tur veidojas asiņošana, tur nav kur izplasties, smadzenes vienkārši galvaskausā tiks nospiestas un cilvēks nomirs. Tas pats attiecas uz galvas sāpēm. Galvas sāpes nevis vienkārši, ka sāp galva, bet galvas sāpes ir ļoti spēcīgas un viņas nevis samazinās, bet tieši pretēji paliek arvien spēcīgāks. Un vēl viena lieta ir ļoti tādas izteikts emocionālās sfēras izmaiņas, ka tas cilvēks paliek riktīgi agresīvi, un tas ir nevis tādēļ, ka dusmojas, ka lūk neiedeva sodu pret viņu, bet tā, ka viņš tiešām paliek neadekvāti emocionāls. Šī ir slidena lieta, jo tur ir jāpazīst savu spēlētāju, nu nevienmēr var saprast, vai viņš to teikt dumš vai palicis dumjāks, tāpēc, ka tikko galvu sasit, tur ir jāsaprot, kā sportists reaģēs konkrēto situāciju. Nu, vēl viena lieta, protams, ir redzama galvaskausa deformācija, kas vienkārši liecina par to, ka ir bijis tik ļoti liela enerģija sitienā, ka tātad ir ļoti liels arī smadzeņu bojājuma risks. Tu šīs lietas, manuprāt, ir savā ziņā pašsaprotams, loģiskas, bet es aicinu vienkārši jūs paturēt viņus prātā. Nākamā svarīgā lieta ir tā, ko jūs varat redzēt, kas notiek ar spēlētāju. Un te ir savā ziņā viltības, kuras arī no IIHF puses parasti turnīros tiek nodrošināts caur atsevišķu medu personālu, ir šis, es vēl vēlāk pieminēšu, ir šis concussion spotter vai vērotājs, kurš seko līdzi vai kaut kur nav aizdomas par smadzeņu satracinājumu. Un šīs pazīmes, kuras tiek ļoti rūpīgi vērtētas, varbūt pat video atkārtojumos. Nu, pirmkārt ir samaņas zudums, ka mēs redzam, ka sportists guļ uz ledus, uz laukuma, vienalga spēles vai sacensību laikā. Vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga, tad, kad ir kontakts vai ka ir šī aizdomīgā situācija, spēlētājs kritienā ir relatīvi neaizsargātā pozā. Varbūt viņš ir kaut kā sāķējis ar pretinieku kaut kādu ekipējumu daļu, bet tajā kritienā spēlētājs nav adekvāti sagrupējies un var redzēt, ka tajā kritienā ir bijis slikts sitiens, ir bijis slikts kontakts vienalga vai ar spēlētāju vai bortiem vai ar ledu. Ja? Jūs ļoti labi atšķirsiet šīs situācijas, ka vienkārši kritienā redzēt, ka viņš nav paspējis savākt galvu, viņš nav paspējis sagrupēties. Tā ir ļoti, ļoti būtiska pazīme, kas var liecināt par to, ka tā trauma ir nopietna. Nākamais, ko mēs skatāmies, kā viņš reaģē uz apkārtējo vidi, vai viņš vispār reaģē uz tiesnesi vai komandas biedru, kas pieslido klāt, kā viņš atbild uz jautājumiem, ko jūs viņam uzdodat. Tas angļu valodā saka, tas vacant look vai tāds tukšs skatiens, ka it kā skatās virsū, bet īsti kontakta ar apkārtējo vidi nav. Vēlreiz tas pats par lēkmēm un krampiem, jo tie var attīstīties arī vēlāk, nevis tajā brīdī, kad ir bijis kontakts. Ja? Tas var notikt arī tur vairāk stundu laikā pēc. Šis laikam ir viens no biežākajiem, ko jūs redzēsiet. Nevienmēr viegli saprast, vai tas ir galvas dēļ vai citas problēmas dēļ, jo var būt tiešām, ka ir muskuloskeletāls kaut kāds sitiens tik ļoti, ka viņš nevar adekvāti piecelties, bet pēc tām galvas traumām var redzēt, ka viņš tā kā liek to vienu kāju un tā kā mēģina, bet tā galva tā kā īsti neklaus un tad liek otru kāju. Un kādreiz vēl pat ir tā, ka pēc tās kājas izlikšanas viņš sažvangojās un atkal nokrīt zaudē līdzsvaru. Viss šīs līdzsvaru problēmas un viss šīs pazīmes ir ļoti, ļoti specifiskas tieši smadzeņu satricinājumam. Jautājums, kā viņš pēc tam vispār slido, ja ir vēl tie, ka var redzēt, ka viņš pieceļās kājās, tad tik tālu viņš ir ticis,
bet tad viņš to kamēr uzņem kursu, tad tikai aiziet taisni. Ja? Tās visas ir smadzeņu satricinājuma pazīmes. Nu, un sejas trauma vienmēr ir maz drusku jāvērtē. Ne jau katrs skrāpējums un teiksim, ne katra brūca uzreiz smadzeņu satricinājums, bet tomēr ir uzreiz jābūt maz drucīt piesardzīgam, vai tur nav tas sitiens bijis pārāk liels. Šī ir lieta, ko es vienmēr izmantoju un saviem hokejistiem uzdod ātros jautājumus. Tas ļoti labi parāda sportista un tādu spēju orientēties laikā talpā personā. Tos jautājumus jūs varat paši arī īsumā pielāgot, kā jums patīk. Šeit tikai daži piemēri, kur mēs pēc būtības skatāmies nu, ātro atmiņu. Ja? Kur tu vispār atrodies? Kas par dienu? Kāds notikums? Nu, ar to, kurš pēdējais iemet vārtu slidenis pat parasti nezinu, kāda ir atbilde, bet es izliekos tikai, ka es zinu, bet es mēdzu prasīt, kāds tev krakla numurs, kā sauc blakus spēlētāji un tam līdzīgi. Un tad vienu jautājumu par maz drusku tālāku to laika periodu, ar ko spēlējām iepriekšējo spēli un kurš uzvarēja iepriekšējo spēli. Ja, tāda spēja vispār orientēties dzīvē. Nu, un tad ir simptomi. Un ar simptomiem vēlreiz gribu uzsvērt, nav runa par samaņu zudumu, vemšanu un briesmīgām galvas sāpēm. Ir ļoti daudz lietas, kuras var liecināt par smadzeņu satricinājumu, un ir svarīgi viņām pievērst uzmanību, jo lielā mērā visas šīs pazīmes traucē spēlētājiem adekvāti vispār uzvesties laukumā, pieņemt lēmumus, reaģēt uz spēles epizodēm, reakcijas laiku samazina. Un jebkurš no šiem simptomiem var palielināt, ja tie ir, un tur fonā ir smadzeņu satricinājums, tas vienkārši palielina sportistam iespēju traumēties, ja? Palielina traumu risku. Nu, no tiem simptomiem ļoti daudz. Nu, principā jūs viņus visus redzēsiet izdevuma materiālā, ko mēs sūtīsim. Es gribu uzsvērt dažus. Tādas lietas kā galvas sāpes, slikta duša droši vien ir nu, pilnīgi loģiski un ik pa brīdim redzēti, bet spiediena sajūta galvā, tāda sajūta, ka tā kā pa miglu, tā, ka nevar definēt, kas ir slikti, bet ir dīvaina sajūta, ka īsti labi nav. Ja, tas arī var liecināt par vieglu smadzeņu satricinājumu, un tam jāpievērš uzmanību, jo, ja mēs šādu sportistu palaižam laukumā, un viņš ar šādu sajūtu iet spēles tempā, tas ir ar ļoti lielu atkārtotas traumas risku. Nu, un tad ir vēl dažas lietas, kas papildus ir jāņem vērā, jo, nu, kā jūs saprotat, centrāla nervu sistēma jau neatbild tikai par domāšanu, par atmiņu, bet ir arī tātad šīs emociju izpausmes. Tur arī ir jāpazīst savus sportistus, ka viņš kļūst pēkšņi vairāk emocionāls, jebkurā virzienā. Dusmīgs, agresīvs, bēdīgs, sāk raudāt, ne pa tēmu, šausmīgi trauksmēns paliek. Tas viss ir smadzeņu satricinājumu rīkā iekšā. Un izmaiņas domāšanā. Nu, tad, kad mēs veicam to smadzeņu satricinājumu izvērtējumu no medicīnas viedokļa, tur ir visādi atmiņas testi, koncentrēšanās testi, noskaitīt mēnešus atpakaļ, decembris, novembris un tā tālāk. Bet šīs domāšanas izmaiņas ir jāņem vērā, jo parasti treneriem strādā arguments, ka ja viņš nespēja adekvāti atbildēt šiem jautājumiem, tad kā jūs gaidat no viņa adekvātas lēmumas laukumā vispār? Pareizi? Nu jā. Nu, lūk, šis nav tikai, tā teikt, mans izgudrojums vai kaut kāds starptautiskās olimpiskās komitejas. Balsoties šo dokumentu, arī Starptautiskā hokeja federācija ir nu, tā kā izdevusi savu dokumentu, kas pēc savas būtības vienkārši dublē šo concussion recognition tool, un viņiem ir savs concussion protokols. Bet ir dažas lietas, ko viņi ļoti, ļoti uzsver, un es gribu tās arī jums ieteikt paturēt prātā, lai tad, kad jūs trenējat un strādājat ar saviem sportistiem, kaut kādā tiešā vai netiešā veidā jūs viņiem iemācat arī šo. Jo tā, ka viņi nonāk IHF vidē, lai viņiem nu, nav pārsteigumi par to, ka ir taču šādi noteikumi, ka IHF taču paredz to un to. Ja jau mēs nu, strādājam ar sportistu izaugsmu, tad sākam to darīt ļoti laicīgi arī no tās medicīnas puses. Nu, pirmā lieta, protams, ka IHF kategoriski iestājas par spēlētāju drošības laukumu. Un šeit ar drošību mēs saprotam ļoti daudz ko. Kāds ir vispār ekipējums, kam ir precīzs regulējums, kāds ir laukuma prasības, kāds ir, es nezinu, noteikumi dažādās vecuma grupās. Nav mans lauciņš, vispār par to nerunāšu, bet drošība arī kā medicīnas personāla nodrošinājums, kā apmācība saistībā ar medicīnas jautājumiem, Edgar pieminētā pirmā palīdzība un vispār šīs zināšanas par smadzeņu satricinājumu. Tas arī viss attiecas uz spēlētāju drošību pirmkārt. Otrā lieta ir šis concussion spotting, ko es teicu. Un te mans aicinājums ir, tajā brīdī, ja jūs būsit vērīgi pret smadzeņu satricinājumu savos sportistos, un mēs mācam spēlētājiem pašiem arī saprast, ko nozīmē smadzeņu satricinājums,
tad viņi arī zinās, ka tanī brīdī, kad viņi nonāk IHF turnīros vidē, kur šī te regulējuma punkti ļoti rūpīgi tiek ievēroti, viņi zina, ka tur ir cilvēks, kas šo smadzeņu satracinājumus vēro, viņš zina, ka brīdī, pat ja es nosimulēju smadzeņu satracinājumu, var atnākt cilvēks, kurš man noņem no laukuma un pasaka, hei, izskatījās, ka tu zaudēji samaņu. Un pēc tam neviens neuzdos jautājums, vai tu tēlo vai netēlo. Tas concussion spotters vienkārši to spēlētāju noņem nost un viss. Un tas cilvēks ir zaudējis spēles laiku un varbūt pat veselu turnīru. Līdz ar to ļoti svarīgi bērniem uzsvērt šo ideju būt atbildīgam pret savu smadzeņu satracinājumu, tādu nu, monitoringu vai uzraudzību. Nākamais, pilnīgi jebkurš smadzeņu satracinājums potenciāls ir jānovāc no treniņa vai spēles laika. Nav diskusija. Un kas ir svarīgi, tālāk sako izvērtējums. Ja? Un šis izvērtējums noteikti pēc protokola. Arī nav tā, ka Laila atnāk tagad pie soliņa, paskatās, nu, tur plus mīnus zīlītes reaģē uz gaismu, kustās galva pa labu, pa kreisi, nekas nesāp. Nē, tiklīdz man ir kaut viena pazīme par to, ka varētu būt smadzeņu satracinājums, spēlētājs ir jāņem nost un jāizvērtē neitrālā vidē. Ja? Uz soliņa reāli izvērtēt smadzeņu satracinājumu nav iespējams. Tur ir ļoti daudz šīs te uzmanības novēršanas elementu. Tur skatās iedevsot, neiedevsot, iemeta golu, neiedevsot. Tad ir vēl vairākums mums, nu tad kas tur tā vairāk? Nav iespējams koncentrēties uz uzdevumiem. Ja? Un es varu pateikt, ka ir slikts rezultāts, kaut gan patiesībā ļoti daudz uzmanības novēršanas šajā epizodē. Kas ir svarīgi? Skata izvērtējums aizņem īstenībā ilgu laiku, lai mēs izvērtētu visus komponentus, emocionālo, kognitīvo, atmiņu, uzmanību, tur kustību precizitāti. Tas prasa aptuveni 10 minūtes. Un no IHF puses ir tā, ka jā, tagad spēlētājs tiek paņemts uz ģērbtuvēm, mēs taisam skatu. Un ja es atvedu spēlētāju pēc 3 minūtēm atpakaļ un saku viss kārtībā, var atnākt IHF medical supervisor vai šis concussion spotter un pateikt, nekā nebija. Tu neesi bijis tur vispār 3 minūtēs, kamēr jūs līdz ģērbtu vēzgājat un atnācāt jau 3 minūtes. Un tanī brīdī viņi var pieņemt, ka vispār šis skat nav veikts un noņemt spēlētāju no laukuma nost, ja, no spēles. Un tad vienkārši sanāk ļoti muļķīga situācija. Ja. Tur varbūt tiešām epizode nekāda nebija, bet beigās mēs zaudējam spēlētāju no spēles nu, kaut kādu tur medicīnisku neprecizitāšu dēļ. Pēc idejas gala vārds ir ārst, nu, komandas ārstam, jā. Bet varbūt situācijas, ka atnāk IHF un nepiekrīt, un tad sako diezgan nopietnas soda sankcijas komandai, ārstam, spēlētājiem, visiem iesaistītiem personām. Jā. Nu, lūk. Nu, ar tikpat briesmīgi sarkaniem burtiem tas būs rakstīts arī tajā izvērtēšanas rīkā, ka jebkurš, kuram ir aizdomas par smadzeņu satracinājumu, tiek noņemts no treniņa vai spēles laukuma, Un nedrīkst atgriezties, kamēr ārsts nav pateicis, ka viņš drīkst atgriezties. Un te nav runa tikai par, te nav runa tikai par spēli vai treniņu, te ir runa par slodzi kā tādu, ja? Par jebkādu slodzi. Un tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Iekavās sporta ārsts, jo es nedomāju, ka jūs vienmēr tiksiet tā akūt uzreiz pie sporta ārsta. Ja ir kaut kādi jautājumi un vajag papildu konsultāciju un viedokli, jūs droši varat sazināties ar ārstiem no medu komitejas, bet droši vien, ka ikdienā jūs tiksiet vai pie ģimenes ārsta vai neirologa, kas arī joprojām ir labi. Ja? Nu labi, tagad izklausās tā, ka Laila plāno visus spēlētājus, kuri dabū kontaktu bortā noņemt no laukuma, kas absolūti nav taisnība, pilnīgi un noteikti nē. Hokejs ir spēka spēle, hokejs ir kontakta vai pat nu, šis sadursmju sports, Un bez tā hokejs, protams, nav iedomājums. Bet kāda ir ideja, ko mēs no medu komitejas gribam ar visu šo jums pateikt? Ka jums ir jābūt vērīgiem, jums ir jābūt izglītotiem un zinošiem par tām situācijām, par tām pazīmēm, kuras liecina par tādu stāvokli sportistam, kad atgriezties treniņā vai spēlē, ir vienkārši pārāk bīstami. Jūs varbūt esat kādreiz domājuši kontekstā, tur nu, ceļa trauma, nu, tur saites plīsums tāds un tāds vai sastiepums. Ja? Tur mediālā saites sastiepa, tagad nu, viņš jau var iet laukumā vai nē. Nu, jūs domājat, nu labi, viņš tagad dabūs otrais pa to celu, saplēsīs celu pavisam. Kā minimums šādai domāšanai jums ir jābūt arī saistībā ar smadzeņu satracinājumu, bet atšķirība tāda, ka nu, to celu agrvē vēl, ja vajadzēs saoperēs un nomainīs, kamēr smadzeņu satracinājumu tās sekas vienkārši ir ar daudz, daudz lielākiem riskiem un lielāku bojājumu. Nu labi, ko nozīmē bīstamība? Bīstamība nozīmē to, ka ir tāds termins kā atkārtotas sitienas sindroms,
Un sporta ārste, nu, hokejā strādājot, ir laikam trīs bija, nu, tādas situācijas, kas man ļoti uztrauc. Pirmais, ka kādam ar slīdu pārgriezīs lielu artēriju, otrais, ka ieldosa galvu un vienkārši nolauzīs to kaklu, un trešais ir, ja es palaišu spēlētāju, kurš nav, nu, nav īsti ar svaigu galvu, kas notiks, ja viņi izrubīs otrais? Ar ko es riskēju? Nu, lūk, un tad, ja nav īsti atguvies pēc iepriekšējās galvas traumas, un dabū jaunu sitienu, tad tam ir ļoti, ļoti, ļoti nopietni riski. Tas var būt gan pirmkārt uzreiz pēc smadzeņu satracinājumies, ai, nē, viss kārtībā tur play-offi vai, nezinu, čempionāts vai pēdējais periods vai vēl trakāk tur, nezinu, pagarinājums, nu, nekas jau nebūs. Vai otrs, ka mēs arī pārāk ātri atgriežam sportistu. Jā, liekas, nu, ko, nu, nekas jau tur traks nav, bišķi tur galva dulu, laižam viņu atpakaļ laukumā. Nu, tie riski ir pietiekami lieli. Pirmkārt, tas cilvēks vienkārši var nomirt, jo veidojas ļoti izteikta smadzeņu tūska, bet lietas, kuras uzreiz varbūt nepamanīsiet, nu, tā, ka, ja cilvēks pēkšņi paliek bezsamiņā, pamanīsiet, bet lietas, ko nepamanīs, ir, ka šī atkārtotie galvas sitieni rada ļoti nopietnas ilgtermiņa sekas. Nu, mums, es nezinu, boksā droši vien nav tālu jāmeklē piemēru, kur karjeras laikā kognitīvā kapacitāte ir stipri vien pasliktinājusies un diezgan acīm redzam. Jo veidojas ļoti nopietnas šīs te uzmanības deficīti, paranojas, agresivitātes simptomi un ļoti slikta domāšana, atmiņa un vispār kognitīvā kapacitāte. Tanī brīdī, ja tas notiek profesionālā sportā, kur cilvēks pats par sevi atbild, pelna ar to naudu, lai būtu viens stāsts. Bet šis mūsu medkomitejas uzsvers ir uz bērnu jauniešu hokeja čempionātu un es neredzu nevienu pamatojumu, nevienu iemeslu, kāpēc mums slideni, gadījumi, kur ir aizdoms par smadzeņu satricinājumu, būtu jālaiž laukumā kaut kādu, es nezinu, ar rezultātu pamatotu motivāciju dēļ. Nu, lūk, šādu jūs saņemsiet. Mēs no komitejas izveidosim smuku dokumentu, kur būs šis te iekšā. Izpriem, tas ir A4 formāts. Mēs ar Sporta medicīnas asociācijas valde vēl ielikt tur savus tādus uzsvars. Pārskatām precīzi simptomi, pazīmes, sarkanais karodziņš. Lūdzu, dalieties ar jebkuru. Ja godīgi, izsūtiet arī savu klubu vecākiem. Ja? Jo slidenais posms, arī pēc tam, es to viņu runāšu par atgriešanos sportā, slidenais posms ir atpazīt smadzeņas, un tas ir slideni. Tas ir slideni arī ārstam. Bet slidenais posms ir pēc tam noduzēt slodzi un atgriezties laukumā pēc smadzeņu satricinājuma. Un es ticu, ka ir situācijas, kur jūs esat prātīgi, bet jūsu vecāki nāk vienkārši virsū un sāk spiest, ka nē, taču viss kārtībā, nē, taču nāk tas turnīrs, šidais turnīrs un varbūt, ka viņš var tomēr spēlēt. Ja? Tā kā dalaties ar šo informāciju, tā ir ne mediķiem, ja jums vajag atbalstu sazināties komitejā, mēs mēģināsim šo nu, padarīt pēc iespējas ērtāku, vieglāku un saprotamāku. Man laiks beidzās? Nē, es taisu vēl varbišķu, ne? Jā, nu tagad atslēgas elements, ko daram tālāk? Nu, mēs pieņemam, ka ir atpazīts smadzeņu satricinājums, mēs pieņemam, ka mēs to sportistu esam veiksmīgi dabūjuši nos no laukuma. Kā rīkoties tanī situācijā, ka tiešām tas smadzeņu satricinājums ir? Biežākā rekomendācija, ko jūs saņemat, ja tas cilvēks tiek līdz ārstam, ir kāda? Cik ilgi miers? Divas nedēļas, mēnesi. Un tāpēc tie sportisti pie tā ārsta neiet, jo kas var būt briesmīgāk sportistam, trenerim un sportas vecākiem dzirdēt, jā, nu, ka tagad divas nedēļas jāguļ gultā. Un es piekrītu, ka miers ir biežākā rekomendācija un miers uzlabo simptomātiku. Protams, mēs samazinām to smadzeņu funkciju intensitāti, nav tik daudz jādomā, nav tik daudz, teiksim, tā vielmaiņas intensitāte. Jā, nu, simptomi mazinās, viņi mazinās diezgan ātri. Bet rekomendācija par divām nedēļām absolūta miera ir vecmodīga. Tāpat kā ir vecmodīgs uzskats par besamaņu un vēmšanu, un tad tas ir smadzeņu satricinājums. Līdz ar to jautājums par to minimālo miera periodu. Parasti 2-3 dienu laikā visi simptomi izzūd, un tas arī droši vien būs tas minimālais miera periods, it sevišķi bērnu un jauniešu sportā. Ja? Bet tad nākamais jautājums ir, kā mēs varam pateikt, ka tas sportists ir gatavs atgriezties. Un es zinu, ka treneriem patīk iedot gatavs spēlētājs, viņš ir izārstēts, viņš ir rehabilitēts un viņš ir game shape, viņš visu ņem treneru, dara ar viņu visu, ko to vajag. Tā realitātē, protams, nekad nenotiek un līdz ar to no smadzeņu satricinājuma viedokļa ir ārkārtīgi svarīgi sekot līdz pakāpeniskam slodzes pieaugumam. Arī šo daļu mēs iedosim jums izdales materiālos, jo pie viegliem smadzeņu satricinājumiem, kur skaidrs, ka ir,
un tur nav papildus nevienam ārstam patiesībā nekas jāsaka, jūs varat ļoti labi to atgriešanos sportā dozēt. Tas nav, tā nav nekāda raķešu zinātne, tā prasa vienīgi vērību, uzmanību un kādreiz varbūt radošu pieeju treniņu plāna gatavošanā. Un tas ir arī viss. Kāda ir ideja? Ir seši soļi, un tie ir arī tajā IHF protokolā, kur katrs solis ir ne mazāk kā viena diena, ja? 24 stundas kā minimums. Un no soļa uz soli mēs sportistu varam pārcelt, tad, ja konkrētais solis neizprovocē nekādus simptomus. Ko tas nozīmē? Pirmais mums vispār ir jāsaprot, ka simptomu nav. Tātad mierā, vienkārši sēžot, guļot, sportists jūtas labi. Viņam nav nekas no tā, ko es teicu. Arī spiediens ejot galvā, kā pa miglu, ļoti mēdz būt tāda pārmērīga jutība uz gaismu un troksni, ka vienkārši cert pa smadzenēm tas, ka ir spilgta gaisma vai kaut kādas troksnes fonā. Ja tā visa nav, mēs sākam likt kaut kādas aktivitātes klāt, pamazām mēģinot vienkārši ikdienišķas lietas veikt. Varbūt jūs tam jaunietim pateiksiet vispār, es nezinu, sakārtot istabā, tur saklāt gultu, un viņš jau pieceļās, un viņam jau, wow, viss jau galva dūla. Nu, par kādu treniņu vispār mēs varam runāt. Ja ikdienā mājās viņš jūtas labi, mēģinam likt slodzi ar mērķi palielināt sirdsdarbības frekvenci. Bišķi intensīvākā asinsrita, bišķi apasiņo vairāk galvas smadzenes. Ir jautājums, vai tas nerada simptomus. Ja tāda viegla aerobas slodze nerada simptomus, ejam uz nākamo soli. Nākamais solis mēs sākam likt kaut ko jau sporta veidam specifisku, izslēdzot jebkādu risku kontaktam. Ja? Jebkāds kontakta risks vienkārši rada to second impact sindromu iespējamību. Nākamais jau mēs sākam likt tehniku, taktiku, jau kaut kādas jau domāšanas pazīmes laukumā, cik nu kuram viņas dieviņš devis, un tikai tad mēs liekam pilnu treniņu slodzi. Lūdzu ņemiet vērā, katrs solis ir viena diena. Nevar tā, ka no rīta gultu saklai galvu nesāp, ok, pa dienu izēja izbrauc ar riteni, viss kārtībā labi, nu tad vakarā nāc uz treniņu. Ja? Tas rada vienkārši šos te riskus, kas atkārtota trauma būs ar ļoti nopietnām sekām. Tātad solīts no vienas uz otru, no vienas uz otru dienu. Ja? Protams, ideālā pasaulē atgriešanās pilnā spēļu sacensību ritmā noteikti tikai ar ārsta atļauju, ja jums ir iespēja. Mēs, protams, atduramies pret resursiem, cilvēku resursiem, finansiāliem, pieejamību un tā tā. Ja tāda iespēja ir forši, ja tie ir smagāks smadzenes atrasinājumi, lūdzu meklēt šos sporta ārstus, kas var pateikt, jā, izskatās, ka ir labi, varam iet atpakaļ pilnā grafikā. Ja nē, nu esat vērīgi un lūdzu audzinēt tos savus sportistus, lai arī viņi paši ir vērīgi. Jo vienlietu jūs redzēsiet, kā viņi uzvedās laukumā, bet ja viņi nepateiks, ka viņiem ir šīs sūdzības, tad jūs to nekad arī neuzzināsiet. Un ja viņi no jums jūtīs nosodījumu par to, ka viņš tur ir mīkstais un no pain, no gain, un kuram gan nav bijis smadzenes atrasinājums, viņi nekad jums to nestāstīs un viņi uzvedīsies laukumā atbilstoši savai kliniskajai ainai. Jūs viņus lamāsiet tikai tālāk par lūk to, ka viņi taču neko nevar izdarīt. Un principā tas smadzenes atrasinājums ne tikai neatjaunosies, bet jūs viņus, nu, viņi paši sevi patiesībā pakļauj vēl lielākam traumu riskam. Viens ir galvas traumas, bet šāda kognitīvā funkcija rada arī lielu muskulu skeletālo risku, ja jebkuras locītavas risku. Līdz ar to esat vērīgi pret šīm situācijām un ja nepieciešams, izmantot šo protokolu. Jauki, bet viena niansa. Ar bērniem un jauniešiem pēc vadlīnijām uzskats ir, ka vispirms bērnam ir jāatgriežas skolas vidē, un tikai tad, kad viņš spēj izturēt pilnu dienu skolā, viņš var nākt uz treniņiem. Es piekrītu, ka šīs lietas var notikt arī paralēli. Mēs varam paralēli pamazām atjaunot skolas vidi, visu domāšanu, intensitāti un tā tālāk, un pamazām likt arī fizisko slodzi klāt. Jā, jo bērni vispār atjaunojas ļoti ātri un labi, un sagaidīt brīdi, ka viņš aizies pilnvērtīgi uz skolu, un tikai tad pamazām likt slodzi klāt, tas nevienmēr var izrādīties labākā taktika. Daram paralēli, bet ja viņš ejot uz skolu sūdzās, ka viņam pildot uzdevumus, koncentrējoties sāp galvu un pēc tam vakarā viņš vispār ir duls, tad mēs nedrīkstam viņam arī palielināt fizisko slodzi. Ja? Esat lūdzu pret to vērīgi. Šeit joprojām paredz, šādu protokolu izpildu paredz to, ka pats sportists ar jums sadarbojas un viņa vecāki ar jums sadarbojas. Un tas ir, protams, slidens elements. Bet kā jau Artis teica, jautājums ir, kā mēs audzinām sportistus, kā mēs audzinām vecākus, kā mēs veidojam viņu izglītību, kā mēs veidojam, kā Artis labi pateica, hokeja filozofiju, par ko mēs vispār domājam, kam mēs liekam uzsvaru bērnu un jauniešu hokejā kā tādā.
Nu, tad mēs no medicīnas komitejas puses ļoti aicinām jūs domāt arī par to medicīnisko daļu, jo tad, ja mēs šiem bērniem, jauniešiem mācām pašiem būt atbildīgiem, tad pirmkārt ātra, laba atjaunošanās viņu kopējo spēles un treniņu laiku tikai palielinās. Ja viņi iedzīvosies hroniskās sūdzībās saistībās ar smadzeņu satricinājumu, tas viņus tieši daudz ilgāk noņems gan no spēles, gan sacensību laika. Ja? Un līdz ar to viņi izaugot, jo, nu, nezinu, kāds jums mēs, man liekas, ka mēs jau dabūt pēc iespējas no viņiem tajā draftā iekšā, vai ne? Nu, tā kā visaugstākajā līmenī. Un tad viņi nonākot visaugstākajā līmenī zinās, kāda ir pasaules pieeja vispār pret medicīnu, pret šo smadzeņu satricinājumu, kam pievērš uzmanību, kas viņiem pašiem ir jāatzīmē kā sūdzības, kas viņiem pašiem ir jāvērtē atgriežoties slodzē, kas ir tie simptomi, kuri jau projām liecina par to, ka es neesmu atjaunojies. Ja es aizēju uz ledus un man jau projām bišķi dul galva, okay, nu tātad man vienu dienu vēl tomēr ir jāpamina mierīgi ritenis zālē, nevis jāiet uz ledus augstā intensitātē. Nu lūk, tātad ideja sekojoša. Vienalga epizode laukumā, nav, es jau teicu, mums nav mērķis katru kaut kādu spēku paņēmienu traktēt kā smadzeņu satricinājumu. Noteikti nē. Bet ir situācijas, kuras izskatās tīri tā neko un liekas, nē, nu normāls spēka paņēmiens, bet pēc simptomiem un pēc visa sanāk, ka ir tomēr šis smadzeņu satricinājums bijis. Un atkal otrādi ir epizodes, kuras izskatās, nu, ka tas cilvēks vienkārši ir nosists, bet viņš piecējās viskārtībā, viņš nonāk viskārtībā un tiešām nekādu sūdzību, nekādu simptomu, atmiņā nav nekādu izmaiņu, viss ir kārtībā. Nu, tad arī to mēs pamanam, mēs to atpazīstam, kad jā, labi, izskatījās riktīgi slikti, bet nav nekāda pamata man to spēlētāju ņemt nost, jo sūdzību un nekādu pazīmi nav. Līdz ar to, pie epizodes laukumā vienkārši paturat prātā to CRT. Es domāju, ka viņš ir loģisks, tur nav nekādu negaidītu vai pilnīgu aplamu vai pretrunīgu lietu. Tas viss ir tas, ar ko jūs ikdienā esat noteikti saskāršies, tikai tagad paskaitat, cik patiesībā jums ir bijuši smadzeņu satricinājumi, ja, pēc tām pazīmēm. Nu, lūk, paturam prātā smadzeņu satricinājumu izvērtējumu. Ja nav neviena pazīme viskārtībā, lai viņš iet atpakaļ vienalga, vai tas ir treniņš, vai tā ir spēle, jo ļoti svarīgi, ka jūs kā treneri arī treniņu laikā šīs situācijas atpazīstat. Protams, spēlēs tas ir biežāk, bet treniņos arī tā var būt. Nu, nākamais jautājums ir kaut viena pazīme no tās CRT, nu, tad ir jāizvērtē. Un tad ir jāizvērtē, un ideālā pasaulē mēs gribētu, ka to dara ārsts, nu, pavisam skaisti būtu sporta ārsts. Varbūt situācija, ka sporta ārsts paskatās, saprot, nav. Skats ir tīrs, ja, tas concussion assessment tūli tīrs, nav nekādu pazīmi skatībā, ej atpakaļ. Nav pamata paturēt tev nost, viss labi. Nu, un tad, ja ir situācija, ka mēs sakām, ka ir smadzeņu satricinājums, tad mēs ķeramies klāt pie tā atgriešanās sportā protokolu. Ja? Pakāpeniski step up, step down pieeja. Ja? Nu, manuprāt, nav ļoti sarežģīti, bet realitātē šīs schēmas ieviest, protams, ir ļoti grūti. Tāpēc pirmā saruna arī no komitejas puses mums ir ar jums kā treneriem, jo jūs pašai sistēmā esat pirmie, kas to pamanīs, pirmie, kas uz to var noreaģēt, un jūs būsiet tie, kas izglītos pašu sportistus atpazīt šīs situācijas pašiem savā simptomātikā un izglītot viņus par spēlētājiem, kuri pret to izturās atbildīgi, un varbūt tālāk viņi kļūst par treneriem, kuri pret to izturās atbildīgi. Ja, tā kā es jūsu lauciņā iemetu diezgan lielu atbildību. Joprojām mēs negribam visu spēku paņēmienu traktēt kā smadzeņu satricinājumus, un mēs negribam, lai treneri tagad pārņem ārsta funkcijas. Arī nē. Runa ir par to, ka jums ir jāatpazīst situācijas, kur vienkārši risks atgriezties laukumā, tā bērna veselībai un potenciāli karjerai ir pārāk liels. Ja? Kāda ir tā mūsu ideja? Tātad pirmais mēs uzskaitam traumas, varbūt, ka šitais lēls murks par smadzeņu satricinājumu protokolu neko nedod, un mēs paskaitīsim traumas pa sezonām, nekas nemainās, smadzeņu satricinājumu kā ir, tā ir. Bet es domāju, ka mēs varam labāk un ka mēs varam to bērnu hokeju padarīt kvalitatīvāku un drošāku. Otra lieta, ja protokolā ir trauma, mēs varam medicīnas komitējā jums palīdzēt vienkārši. Ja tā trauma ir, mēs redzam, mēs varam dot jums rekomendācijas, mēs varam palīdzēt to izvērtēšanu, atgriezties sportā rekomendācijas, ko var, cik daudz var, vai kaut kādas papildus lietas, uz ko likt uzsvars. Jo kādreiz, ja ir ilgtermiņa simptomi, tieši kaut kādi tur ar atmiņu saistīt, ir speciāli atmiņas tur rehabilitācijas protokolu uzdevumu, ko var vairāk pildīt. Ja ir līdzsvaru problēmas, ir vingrinājumi, ko sporta medicīnā pielieto tieši pēc smadzeņu satricinājumu līdzsvaru uzlabošanai. Nākat prasat, mēs ļoti labprāt palīdzēsim. Jā, Agnes no lielās izlases, tagad ir doktors Vuguls no lielās izlases,
Toms Eglīts ir ar U18 izlases, es ar U20. Mēs visi esam atsaucīgi, jo bērni jauniešu hokejā mēs esam redzējuši visu šīs situācijas. Nu, jautājums ir par situācijām, kas es nedošu iespēju uzdot jautājumu, es pat uz viņu atbildēšu, ko darīt situācijām, kad tagad sāk tēlot smadzeņu satricinājumus. Man liekas, ka mēs varam izveidot šo situāciju, šo sistēmu tādu, ka viņi pati sevi regulē. Tātad, ja jūs atpazīst, un jūs iemācat to spēlētājiem, ja situācija izskatās pēc smadzeņu satricinājuma, visi tevi noņem nost. Tātad, mēs jau bērniem jauniešiem mācam, ka tā kā simulācija arī nāk ar sankcijām, un mēs vienkārši riskējam pilnīgi lieki un nevajadzīgi zaudēt spēles laiku, varbūt pat kaut ko vairāk. Un ja šis spēlētājs tiek noņemts no laukuma, tad mēs patiesībā šīs simulācijas arī varam samazināt. Ja? Ilgtermiņā jau, man liekas, mēs gribam tos spēlētājus, kā tur Ardis par to attīstību runāja, ja? Kas mums ir mērķis palikt čempionātā, palikt divīzijā vai iedot iespēju tiem bērniem jauniešiem attīstīties. Jo trenerim patīk uzvars, uzvarai līdzi nāk, kas tur nāk, reitings, nāk vecāki, nāk finansējums, vispārējais. Un vecāki nāk uz vietu, kur ir čempioni, jūs sakat. Ja? Es gribētu teikt, ka vecāki, es ļoti ceru, un mēs no medkomisijas ļoti iesim virsu arī vecākiem un mēģināsim organizēt vecāku seminārus, ka vecāki iet uz vietu nevis, kur vienkārši uzvaras, bet ka vecāki iet uz vietu, kur viņi redz savam bērnam ilgtermiņa attīstību. Un man šķiet, ka mēs uz šito varam. Ja jums ir labāki ierosinājumi, kā to regulēt, ja jums ir vēl kaut kas, ko jūs gribat te pielikt, lūdzu nācēt, mēs ceram lielu sadarbību no jums, mēs ceram sadarbību no tiesnešiem, ja? No tiesnešiem arī, tas būs nākamais. Bet man šķiet, ka pamazām izglītojoties jūsu jaunieši un viņu vecāki, kas varbūt ir slidinākais posms, mēs varam to bērnu jauniešu hokeju padarīt vienkārši kvalitatīvāk un mācīt viņiem labu hokeju. Ja? Un nevis vienkārši mēģināt, kurš teica nosist pretinieku, kurš to teica, Artis arī teica, ja? Nevis vienkārši nosist pretinieku, bet mācīt labu hokeju. Ja. Man liekas, ka tas arī ir viss no manis.